No šodienas 3 vakaru garumā Latvijā tiks ienestas pasaules mūzikas vēsmas, jo sākas festivāls Porta. Tā ir vieta, kur tiekas mūziķi no dažādām pasaules valstīm, lai parādītu, kāds tad ir mūsdienas skanējums, kas iespaidojies no tautas mūzikas vēsmām. Festivāla koncerts būs iespēja apmeklēt Rīgas apkārtnē Fons Tricka villā un arī Latvijas etnografiskajā Brīdabas muzejā, bet pirmo reizi festivāls viesosies Kuldīgā. Un tieši tur šobrīd atrodas arī mana kolēģe Una Zvejniece. Sveika, Una, pārts tev! Sveiks, Jāni, un sveiks, skatītāji! Šobrīd atrodos Kuldīgas pils parkā, kur pēc apmēram stundas sāksies 23. Pasaules mūzikas festivāls Porta. Tāpēc es uz sarunu esmu aicinājusi mākslinieciskās grupas pārstāvi Lauru Leontjevu. Sveika, Laura! Vai tu vari pastāstīt, kas tad ir gaidāms šī gada festivāla programmā? Sveicināti! Jā, Pasaules mūzikas festivāls Porta ir sācies un sāksies tagad šovakar. 3 dienas pilnas ar bagātīgu mūziku, ļoti daudzveidīgu mūziku. Šodien, jā, šeit Kuldīgā mēs sākam ar divām burvīgām grupām, Okra Playground no Somijas un no Kanādas atbraukušiem 5 dalliem, kas ir viņa grupas nosaukums. 5 vēls dzirdēsim arī rītdien Stricka villā, jā, laipni lūgti pulkstens 7. Stricka villā, kur pievienosies arī dzen akordionis Juliens no Dienvidu Francijas, mūsu pašu Rahul de Full būs rītdien satiekami Stricka villā, bet nu lielais festivāla noslēguma notikums Brīvdabas muzejā. Sestdien ierašanās jau no 4, un mēs ļoti, ļoti aicinām visus, aicinām ar ģimenēm nakt pie mums ciemos uz Brīvdabas muzeju, jo par visu ir padomāts, lai jūs baudītu pirmām kārtām izcilu mūziku. Mums uzstāsies Džamala, kas ir līdz 23 gadu vēsturē, teiksim tā, Viss lielākā zvaigzne, kādu mēs esam atveduši uz Latviju, uzstāsies ārkārtīgs tubas virtuozs un komponists un maģisks mūziķis Daniels Heskedāls no Norvēģijas. Uzstāsies tāpat Okra Playground arī Brīvdabas muzejā un duo Rūta Meitenes no vienas citas pa vidu un ar maģiskām balsīm atkal tādu ļoti mūsdienīgu pieskārienu uzbūrs Brīvdabas muzejā. Tā kā laipni aicināti! Un kāda vispār, kas tad parādīsies, kādu valstu iezīmes varbūt var pastāstīt vairāk par to? Nu, tas viss, ko es nosaucu, arī būs šis te skandināviskais pieskāriens, jeb šu maniere, kurā, protams, šīs te pasaules mūzikas tradīcijas ir ļoti, ļoti bagātas un visdažādākajos veidos, jā, gan no Somijas, gan no Igaunijas un Norvēģijas. Protams, dāņu puiši, kāpēc viņas jau otrreiz sauc par dāņu? Kanādiešu puiši no Kvebekas viņa ir. Un šie paši, kas atrodās tagad uz skatuves, viņi atkal ienes tādu enerģiju. Vispār šos puiši mēs atradām arī dzen pasaules mūzikas gada tirgu. Un tā kā mums tas tik ļoti uzrunāja, mēs sapratām, ka viņas noteikti ir jāatved un jāparāda šeit pat Latvijā. Un, protams, mums ļoti prieks ir par šīm sadarbībām, kas veidojās mūziķiem, kurus mēs atvedam pie mums uz Latvijas un ar pašmāju. Rahul de Full arī dzen kopā mēs uzmuzicēsim un lībiešu valodā muzicēsim rīt Stricka villā. Tā kā plašs ir šis te muzikālais baudījums, bet tas, kas šķiet Portai vissvarīgāk, ka tu saproti, ka tā mūzika ir bez robežām, mūzika ir milzīgu dzīves prieku, es teiktu tā. Un ir iespēja šeit pat Latvijā paviesoties. Esot Latvijā paviesoties gan Kanādā, gan Somijā, gan Norvēģijā, gan Igaunijā, Francijā, visur tepat uz vietas. Jā, tātad būs gaidāma ļoti plaša programma. Paldies, Laura! Gaidām festivāla atklāšanu, lai viss izdodas. Tiekam. Jāni, atgriežamies pie tevis.